It's actually terrible. What is that? Got it. Yeah, you got it. I'll see you back. Oh my god, damn, it's pups. He's not peace dying. It's Peke. Oh, fuck. Vai esi teks Peke? Ej, dirs nopietni, tu paņems? Es viņus aizturēšu visu. Oh my fucking god, vienkārši. Really? Iks Peke, blē. Kas tas tāds ir? Nu, nu ko, ik domas nepatbaudījām, blē? Ah, lol. Es kādāju tieraudzīt. Spēki ir tas, kas LC iesāda, nu, ķipa tajā, ko mēs skatos, laikam šlaik, kāds trīs spēles, vienkārši bezcīt.